Ārsts un pacients ir apdraudēts. Tādī ziņā, ka izplatās maldu informācija un tā tiek izplatīta internetā, es vēlos pieteikt Zinātņu akadēmijas īsteno locekli, Rīgas Stradiņu universitātes iekšķīgo slimību katedras vadītāju, profesoru Aivaru Lēnieku. Aivar, izstāst, kā tas var gadīties, ka tavu bildi un tavu informāciju kā cits spēlējās un mēģina izplatīt pilnīgi muļķīgas lietas? Nu, būtībā jāsaka, ka es to nevaru izskaidrot, jo tas bija pilnīgi negaidīti. Pēc Jāņiem man atsūtīja draugs informācija, jautājumu, vai tiešām ar mani šī intervija ir saskaņota un vai es vispār par viņu zinu. Un atsūtīja arī saiti, uz kuriem kur es varēju apskatīties. Un atverot šo saiti, es ieraudzīju, ka tā ir kaut kāda medicīnas avīze, kur es vispār nezinu, kas tā tāda ir, bet tur tiešām bija mana bilde un tāds mans dzīves gājums, neliels raksturojums un apraksts kā mani kā pa speciālistu. Un tad attieksme par manu attieksmi, it kā manu attieksmi par metformīnu, un tad nākošais uzreiz bija tāds slavinošs mana attieksme par vienu medikamentu vai pārtiks piedevu gal rezultātā, ar kuru es esmu radījis dažādus brīnumus, pat izārstējis otrā tipa diabētu un tā tālāk. Un, protams, ka tas viss bija murgs un es nekad šādu interviju nevienam neesmu devis. Un ja es arī dotu, es vienmēr izmantoju tikai tā saucamiem uz pierādījumiem balstītās medicīnas princips, nekad nevienu medikamentu konkrēti neesmu izcēlis, un pēc šo interviju es nekad neesmu devis, un es sapratu, ka tas ir, nu, protams, ka tas ir mans aizskārums, mana vārda un goda aizskārums, bet otrkārt es sapratu, ka tas var būt ļoti bīstami pacientiem, ne tikai maniem, bet arī citiem pacientiem, kuriem ir otrā tipa diabēts, un tas jau arī parādījās, ka es pirmdien atnācu uz darbu, ka manā e-pastā bija e-pasti ar jautājumu, profesori, vai jūs tiešām to esat teicis, un kur var dabūt šo medikamentu, un kādā veidā viņu iegūt, un es sapratu, ka tas ir arī dzīvībai bīstami ļoti. Un tāpēc es nolēmu, ka tomēr ir jāvēršās un jāpaskaidro manu pozīciju, ka tas ir nepatiesība un šādu medikamentu nav un nevajadzētu viņu iegūt, ja? Nevajadzētu censties viņu iegūt. Ja? Tad bija arī tas iemesls, kāpēc es arī vērsos pie tevīm ar lūgumu palīdzēt man izplatīt manu atbildi, lai kolēģi saprastu, ka es neesmu šādu interviju devis, un ka man attieksme pret normālo medicīnu, otrā tipa cukura diabēta ārstēšanā saglabājās tāda, kāda viņa ir, un es neatbalstu, neiesaistos nekādā šādās kampaņās, bet nevajadzētu šo medikamentu izmantot. Es tev tomēr, par to es nepieminēšu pat vārdā, nepieminēšu, jo tās ir muļķības. Tie uzturbagātinātāji, tās gan ir muļķības. Bet metformīna nolikšana no tavas mutes izklausījās diezgan īpatnē, jo es dzirdēju tavu lekciju, protams, par metformīnu kā modernu līdzekli arī tanī kombinācijā kardiovaskulāra patoloģija. Nu, ne tikai, būtībā, ar medikamentiem, šobrīd medikamenti, ar kurus mēs izmantojam otrā tipa cukura diabēta ārstēšanā, ir daudz, ja es nemaldos, vismaz 7 dažādas grupas, un 7 arī ir notas, ja, teiksim, tas tāpatās, ja komponists vai pianists gribētu nospēlēt kaut kādu sonāti ar do vai re vai mi, tāpatās arī, nu, endokrinologs tikai runātu par vienu medikamentu, bet, protams, tad, kad mēs viņu izzinām, un tad, kad mēs viņu pētam, un tad, kad mēs viņu analizējam, mēs viņu diezgan precīzi analizējam, un mēs meklējam šīs kombinācijas, un līdz ar to metformīns ir interesants ar to, ka tas ir salīdzinoši vecs medikaments, ja? Viņš pirmo reizi tika atklāts arī no augu valsts, starp citu, 1922. Gadā, un franču speciālists ārsts viņu ieviesa tikai 56. Gadā, no 60. Gada sākumā diabēta ārstēšanā, tad vienbrīd amerikāņi viņu tur nomainīja, jau nebija tāda nomainība, bet drusku
nu, noliedza, bet tā bija cita ķīmiskā tā saucamā formula, un tāpēc viņš tika nedaudz aizkavēts, un tagad viņiem atkal tā atjaunojušās renesanse. Bet, protams, viņam ir savi plusi un arī atsevišķi savu mīnusi, bet viņš ir viens no visbiežāk lietotajiem medikamentiem otrā tipa cukurdiabēta ārstēšanā, gan lietojot vienu pašu, gan dažādās kombinācijās. Viņam ir arī labas šīs nu, citas nu, tā saucamās pozitīvās blaknes. Un es tiešām metformīnu ļoti cienu. Kā speciālists es viņu salīdzinoši daudz izmantoju tur, kur ir indikācijas, protams, vai tur, kur tas ir nepieciešams to darīt. Un es nekad pret metformīnu nebūtu vērsies un, kā saka, stāstīs, ka tas ir galīgi nederīgs. Bet tur arī vesela virknē tādi arī finansiālas problēmas. Es domāju, ka tur ir atsauksmēs, pēc tam es skatījos, ka metformīns ir daudzreiz dārgāks nekā kaut kāds tas medikaments, ko tur piedāvā. Bet vēlreiz gribu pateikt, ka metformīna cena nav un, tik liela, ja, teiksim, 120 tabletes, ja es nemaldos mēnesī, varētu izmaksāt kaut kur ap 4 eiro, ja, teiksim, nu, pie tā deva kā tāda. Bet, protams, ka tas nav arī unikāls medikaments un vienīgais medikaments, ko ārstē diabētu, bet... Es nedomāju, ka tā ir tāda vēršanās šo, nu, iznāca, ka ir it kā vēršanās pret manu vārdu, pret manu, nu, kā saka, autoritāti, bet es domāju, ka tas ir šo cilvēku tāds biznesa projekts, kur viņi vienkārši gribēja izmantot un izmanto manu vārdu, lai, nu, radītu sev kaut kādus papildus finansiālos iegūmus, ja, bet es tiešām nezinu, kas tie tādi ir un arī to autori, kas uzskata, ka viņi ar mani intervējas, es nezinu, tā kā es neko precīzāk nevaru pateikt, un es vienkārši gribu aicināt cilvēkus, esiet uzmanīgi un, nu, neiekrītiet uz šādām viltu ziņām. Man tik un tā vēl vienu jautājumu gribētu tev. Covid-19 ēras apstākļos, nu, tomēr cukurdiabēta pacienti ir vairāk vai mazāk apdraudēti. Un es gribētu, lai tu tomēr pasaka, ka nekas nav svarīgāks, kā precīzi lietot tos medikamentus, kas ir nozīmēti. Man liekas, es to esmu, jā, es to esmu to vairāk kārtīgi arī teicis, ka, nu, protams, ka Covid ir radījis savas problēmas arī veselības aprūpes organizatoriskā sistēmā kā tādā, bet visas pārējās slimības jau ir saglabājušās, un tāpēc ir ļoti svarīgi, nu, kompensēt visas tās slimības, kas mums ir apkārt, gan arteriālo hipertenziju, gan diabētu, gan elpošanas sistēmu, un mēs nedrīkstam palikt bez medikamentiem, mēs nedrīkstam nobīties no Covid un apturēt, teiksim, tās, nu, ārstēšanas, ko mums ir ārsti jau nozīmējuši. Tāpēc ir ļoti svarīgi turpināt to ārstēšanu, kas ir nozīmēta, sakot līdzi, jo Covid jau neapturēja ne diabētu, ne hipertenziju, ne tā tālāk. Un tad, kad bija tāds ļoti stipra, vai teiksim, tas karantīnas režīms, tad es rekomendēju un ieteicu, ka mājās jābūt vismaz 3 mēnešu rezervēm, medikamentu rezervēm, nu, tajā problēmā, kas jums ir, ja, jo, teiksim, apturēt arteriālās hipertenzijas ārstēšanu vai apturēt diabēta ārstēšanu, tās ir 3-4 dienas, kad būs dekompensācija, un tad tas pats Covid vīrus daudz agresīvāk, aktīvāk var pieķerties un radīt vēl lielākas problēmas. Tā kā, protams, ka Covid ir Covid, bet viss pārējais ir jārisina un jādara, un es arī ieteicu, rekomendēju ārstiem, un tas arī ministru, ne ministru kabinetu, bet veselības ministri arī atbalstīja šīs attālinātās konsultācijas, ka mēs varējām rekomendēt pacientiem un arī izrakstīt šos medikamentus, lai, nu, viņiem nebūtu šis kontaktēšanās transportā, nebūtu jānāk uz medicīnas iestādi, bet, nu, šobrīd varbūt ir nedaudz brīvāk, bet visi tie nosacījumi paliek, un, protams, ka viss tas ir saistīts, mēs tikai runājam par medikamentiem, bet, ja mēs runājam par otrā tipa cukurdiabēta, tad tikpat svarīgi apmēram 50-50 es dotu ir dzīvesveids, tad dzīvesveidu es saprotu gan fiziskās aktivitātes, gan arī, nu, nosacīt pareizās ēšanas pasākumus, kas saistīts ar otrā tipa cukurdiabētu. Paldies tev.